Man sauc Dace Tomsone, es esmu CrossFit Urban Tribe saimniece un arī trenere. Trenēju gan bērnus, gan jauniešus, gan arī pieaugušos. Esam jau trešo gadu šajās telpās un mana iepriekšējā pieredze ir gandrīz jau 7 gadi tieši šajā sportā, kas ir CrossFit. Un tieši akcents man ir bērni un jaunieši. Mans lielākais mērķis noteikti būs tas, lai arī turpmāk man būtu šī vēlme un nepazustu vēlme izzināt, mācīties, pilnveidoties, attīstīties. Mūžīgais dzinums iet uz priekšu, būt vairāk, zināt vairāk, saprast vairāk un laikam arī dot vairāk. Grūtības, protams, sportista karjerā ir bijuši dažādi gadījumi, ir bijuši traumas, ir bijuši nepiepildīti lieli sapņi, milzīgi sapņi, bet tagad esot vairāk šajā treneru pusē, viena no tādām lielākajām grūtībām, ar ko es saskaros, ir apslāpēt vai nogalināt nedaudz tādu atlētu sevi, lai tu varētu vairāk dot un pilnveidot savus audzēkņus, priecāties par viņu sasniegumiem, pieņemt to, ka viņi kļūst spēcīgāki, viņi kļūst ātrāki. Un, protams, tajos brīžos ir milzīgs prieks kā trenerei, bet tas iekšējais sportists un atlēts tur rūc un ņemās. Un, protams, tas ir diezgan grūti, ja tie ir arī psiholoģiski, bet, protams, tas lielais prieks par atlētu un mācekļu sasniegumiem ir atsverto. Mana motivācija noteikti ir darīt un virzīties uz priekšu, virzībā uz priekšu. Tātad atliek piecelties, sāk darbu, izdarīt kaut mazu lietiņu kaut kādā dienā, ka varbūt neko negribas darīt, bet izdarīt. Tātad tu virzies bišķiņ uz priekšu. Man panākuma atslēga noslēpums. Droši vien pirmais jau tāds klasiska atbilde ir darbs, nebaidīties no darba, plūstoša attieksme pret lietām, lietu pieņemšana, gan kad viņas izdodas, gan lietu pieņemšana, kad viņas neizdodas, uztveršana to kā tādu likumsakarīgu cēloņu un apstākļu, jā, likumsakarību virzība, kad uz priekšu, jo mēs visi virzamies visu laiku uz priekšu. Un, ja ir kādi šķēršļi, tad varbūt tas izvēlētais posms nebija gluži pareizs, bet vienmēr mēs varam paiet pa labi, pa kreisi un turpināt to kustību. Jā. Uzvaras sajūta ir ļoti īsa, ļoti patīkama, ļoti salda, protams. Īstenībā tā patīkamā sajūta ir, tu noliec to kausiņu uz plauktiņu un dodies strādāt atkal. Jo tajā gadu laikā tu iemācies gan zaudējums, gan uzvara, tev ir ļoti ātri jāaizmirst. Lai tu virzītos uz priekšu, tikpat ātri tev ir jāaizmirst smaga sakāve vai zaudējums, tikpat ātri arī šī uzvaras garša ir jāaizmirst, ja, jo dzīvojot uz lauriem, tu nekur tālāk vairs netiks. Esi drosmīgs, nebaidies, uzticies sev, saviem spēkiem. Uzticies savam trenerim, atrod viņā sabiedroto, atrod viņā draugu, atrod viņā partneri, kurš tev būs blakus tavos sportiskajos sasniegumos un varbūt arī zaudējumos. Tas ir galvenais. Esi drosmīgs!